vispār gārbā ir interesanti. Es iemācījos to, ko es nekad nebija darījusi, spēlēt bungas. Un tad bija arī jāpilda ļoti daudz visādu uzdevumu. Daži bija viegli, bet grūtākais bija tas, kur bija jāatmin ogas personības. Kā personības tāds ir? Nu, bija dota bilde un tā kā man uzņēmums vai kaut kas tāds, un bija jāuzmin. O, paga, raidījums sākās. Čau! Un arī jums es gribu pastāstīt par foršo pasākumu, kur apmeklēju arī es. Precizēšu tevi, jauniešu dienas, kas norisinājās Ogrē. Tam, ka vakar bija starptautiskā jaunatnes diena, un mēs šodien to atzīmējam Ogrē, un ir iespēja piedalīties tā kā, tādās spēlēs un aizpildīt tādas maziņas anketu lapiņas, un tad mēs viņus iemetam urnā un veicam izlozi, un tad cilvēki dabūt ļoti foršas balvas. Un jaunieši var klausīties mūziku, skatīties, šobrīd notiek muzejā filmas skatīšanās, un vienkārši pasēdēt soliņiem pačlot tiešām ļoti jauki pavadīt laiku. Tas ir ļoti atšķirīgi, piemēram, Interakta pietura punktā ir bildes, kur ir jāuzmin bildes no filma ainām, un kur ir jāuzmin, kas tā ir par filmu. Atkal tur ir jāuzraksta uz ļoti garas lapas blēņa, ko tu esi izdarījis, un tā katrā pietura punktā kaut kas citādāks. Ir ok, jā. Un kā tu uzzināji par viņām? Tad, kad bija tā počēšanās, tā roka, jā, plaustē, jā. Forši, mums patīk, mēs paši ir, kur tur Interakta stendziņš, mēs pie tā piedaram, jā, mēs tur darbojamies. Forši. Mēs pirmo gadu te. Jā, un kā jūs meitenes uzzinājāt abas to? No viņas. Es viņas informētājs, jā. Un ko jau esat apmeklējuši? Mēs aizpildījām to zīmoziņu lapiņu, mēs izteigājām cauri visam, gan pabungojām, gan tur aizpildījām kaut kādas anketes un visu, ko atjautības uzdevumu. Baigi interesanti. Jā. Kā? Nu, šogad, man liekas, ir labāk. Tāpēc, kad ir kaut kas, nu, atpildījās jautrāks. Nodarboties vairāk ar sportu, jo man pašam patīk sports un nezinu, tas ir arī laikam viss. Kādi jums vispār liekas, kādi ir mūsdienu jaunieši? Aktīvi, tikai vajag organizēt viņiem, lai ir tāda iespēja nodarboties ar kaut ko. Ko jūs varētu novēlēt mums jauniešiem? Jums būt optimistiskiem un dzīves priecīgiem. Lai cīņas parste tāda izcīņa, tad tas der visur, arī mācībās un darbā pēc tam. Agnese Pastere, dzimusi 1988. gada 27. oktobrī, ir Latvijas soļotāja. Bieži varam sastapt trenējamies Ogres stadionā. Agnese ir labākā rezultāta īpašniece Latvijā 10 km soļošanā. Viņas karjerā izcīnīta 6. vieta U23 čempionātā un 8. vieta Eiropas junioru čempionātā soļošanā. Šobrīd Agnese gatavojas dalībai pasaules čempionātā Korejā. Tāpēc visi turēsim īkšķus 31. augustā par Agneses panākumiem. Man ir 22 gadi šobrīd, un es trenējos soļošanā ļoti nopietni. Un tik ilgi jau tu trenējies? Es sāku trenēties 15 gada vecumā, un nu, tā nopietni kādas 3-4 gadus ļoti nopietni trenējos. Tu Ogrē pārstāvi tikai trenējies?
Jā, pie trenera Georga Gutpils, kurš jau ogrē strādā vairāk kā 30 gadus. Un kāpēc tu izvēlējies tieši soļošanu? Nu, skolā no sporta veidiem man padevās aizbraukt uz dažām sacensībām un iepatikās. Ar ko atšķirās soļošana no skriešanas? Es uzskatu, ka soļošana ir tāds inteliģentāks sporta veids. Tur ir zināma tehnika, noteikumi, kurus nedrīkst pārkāpt. Un tiesneši to vēro un var diskvalificēt par nepareizu tehniku. Un pirms 2 gadiem lielākais bija Eiropas U23 čempionāts. Tas ir junioriem līdz 23 gadu vecumam, kuras bija sestā. Pirms tam es piedalījos Eiropas junioru čempionātā, kas ir līdz 20 gadiem. Tur es biju 8. Un tagad nākamais lielais mērķis ir pasaules čempionāts. Kas būs pēc nedēļas? Jā, Korejā. Braukšu uz Koreju pirmo reizi tik tālu. Un cīnīšos. Izapļot gurnus, sanāk, iesildās muskuļi visi sāni un gurnu muskuļi. Tāds uz vienu pusi un uz otru pusi varam pavienēt arī. Kā tu nonāci līdz tam, ka tu vari tikt pasaules čempionātā? Nu, es sāku trenēties vienkārši, tā teikt, aiz neko darīt, jo es atbraucu no laukiem tomēr uz pilsētu uz Ogri un nebija kā pavadīt laiku. Un sāku nākt uz treniņiem, iepazinos arī ar iegūt draugus un iepatikās trenēties. Un tā pamazām, soli pa solim, ieraudzīju, ko es varu sasniegt. Piedalīties Latvijas čempionātā, tad sapratu apmēram, kāda rezultāta vajadzīga, lai varētu cīnīties ar sportistiem no citām valstīm un arī kādu normatīvu uz lielajām sacensībām. Un man gribējās to piepildīt. Un šobrīd es ļoti aktīvi gatavojos pasaules čempionātam, tāpēc sanāk varbūt vairāk. Kādas 3-4 stundas noteikti dienā sanāk pa 2 treniņiem. Un, protams, arī jārēķina arī gatavošanās, jo tas nav tā, ka es varu darīt jebko un pēc tam aiziet uz treniņu. Bet man vajag noteikti atpūsties, laicīgi paēst pusdienas un dienas režīmu ievērot. Aiziet gulēt un tā. Tas ir būtībā gandrīz kā darbs. Un cik tad ilgā laikā var nosoļāt tādu 20 km distanci? Un sacensībās man personīgais rekords ir 1:31:25. Nedaudz pietrūkst līdz Latvijas rekordam, kas ir 1:31:02. Jā, bet nu, mans mērķis ir vai šogad vai nākošgad to uzlabot. Ceļošanā galvenais ir iztaisnot kāju, sākot no kontakta brīža. Es kaut kā parādīšu tā, lai mēs neuzskaram vienotrē virsū. Noliekot kāju priekšā, jānoliek taisna, un viņai jāsaglabā taisna, pārējot viņai pāri un atsparoties. Kāja taisna priekšā, tev jāsaglabā taisna, lai tu pāriet, vienkārši vieglāk ir tāda elastība, tāda solīta. Nedaudz tā kā iesēsties. Un lai noliktu kājas taisni priekšā, ir svarīgi nolikt uz papēža tieši. Noliekot taisnu kāju, nu, ļoti liela varbūtība, ka viņa salieksies. Bet noliekot uz papēža, jā, viss būs kārtībā. Un tā ir, tas tā kā ir soļošanas pamats? Jā. Nu, es šobrīd studēju Rīgas Tehniskajā universitātē medicīnas inženieriju un fiziku. Ļoti interesanti, protams, bet sports man ir pirmajā vietā. Tāpēc pagaidām es beigu 3. kursu. Vēl pusotras gads jāmācās, bet es domāju, ka tas man prasīs ilgāku laiku. Ir sevišķi tāpēc, ka tagad sāks, es varu piedalīties lielākās sacensībās, kā pasaules čempionāts un gatavošanās ņem savu. Bet nu, es arī cenšos neatpalikt citās jomās un tomēr iegūt augstāko izglītību, jo sports nav ilglaicīga karjera. Ģimene man atbalsta, es dzīvoju kopā ar vecākiem un viņi man ļoti atbalsta. Seko vienmēr līdz sacensībām un ievēro to, lai es ievērotu režīmu varbūt vairāk nekā es pati to gribētu. Un ļoti seko līdzi. Bet no finansiālo atbalstu ir tā, ka lai aizbrauktu uz nometni kādu, uz kalniem, piemēram, kas ļoti svarīgi, vai aizbraukt uz sacensībām, tad man atbalsta Ogres doma tagad jau, kad man ir tādi normāli rezultāti vērā ņemami. Vai arī no mūsu sporta kluba atbalsts ir
jo arī treneris ir ieinteresēts sasniegt, tas ir arī viņa darbs. Es domāju, es daru vairāk, lai sasniegtu savu mērķi, bet es domāju, jebkurš, kurš apzinās savu mērķi, var darīt vairāk un arī sasniegt to mērķi. Jo varbūt tad, kad nav skaidrs, uz ko tu tiecies dzīvē, tad vajag izmēģināt daudzas lietas, lai saprastu to, bet kad atrod savu to virzienu, tad vajag darīt visu, ko tu vari, lai sasniegtu labāko tajā jomā. Strēbi stipru pupu putru, lai tu būtu stiprs. Strēbi stipru pupu putru, lai tu būtu stiprs. Tiekamies 28. augustā Brīvības skverā. Pulkstens 4. Būsim arī mēs, Maija un Annija. Tu arī vari būt tur. Sandri! Čau, čau! Cik labi, ka es tevi satiktu, tā ka es visu būtu izmirkusi. Klausies, kad beigsies šis desmīgais laiks? Es domāju, ka noteikti šo svētdienu 28. augustā. Kāpēc tā liekas? Tāpēc, ka šeit, Ogres skvēriņā, notiks skaists labdarības pasākums, kur 12. Sāksies vadošās darbnīcas un 4. Labdarības koncerts. Pagaidi, vai tas nav tas koncerts, kur uzstāsies Nikolais Puzikovs un Polti? Tieši tā, kā arī daudz citi mākslinieki. Un sadzirdot to naudiņu, mēs notosim Jaunogras bērnu sanatorijā. Superīgi! Tad es zinu, ko mēs darīsim šo svētdienu. Radīsimies pasākumu. To mēs esam ieplānojuši šo svētdienu. Mēs esam ieplānojuši grandiozu labdarības pasākumu, kurā noteikti visiem vajadzētu ierasties, atbalstīt mūs un sīkāk pastāstīs mums. Jā, nu tā tad šo svētdienu būs labdarības pasākums pilsētas svētku ietvaros. Uzstāsies dažādi mūziķi un dejos cilvēki. Vispār viss būs ļoti, ļoti skaisti. Un svētdien vēl no 12. sāksies bērniem visādas radošās darbnīcas Ogres skvēriņā. Tā kā drošināciet uz skvēri un tad jau redzēsiet. Viss būs ļoti skaisti. Un kas tā ir par labdarību? Kam? Labdarības akcija sauc SK Taurens sniedz to brīnumu. Un mēs vāksim naudiņu Jaunogas bērnu sanatorijai, rotaļlaukumu izveidai, jo bērni ārstējas tur ar elpa traucējumiem, viņiem vajag daudz laika pavadīt ārā, bet ārā tas saprīkojums ir ļoti, ļoti bēdīgs, un tāpēc mēs gribam palīdzēt un uzstādīt viņiem rotaļu laukumu, un lai jau pavasarī viņi var forši spēlēties ārā. Kā tev ienāca kaut kas tāds prātā? Nu, tas bija... tas radās kā sapnis jau, kad ļoti, ļoti sen, ka vajadzētu kādreiz sataisīt labdarības pasākumu, tad es atnācu uz Ogri mācīties. Un ja kaut ko tu ļoti gribi darīt, tad jau cilvēki paši atrodas, tā kā visas durvis pavarās. Tad es iepazinos ar Žannu, un tad es iepazinos ar Sandri, un es iepazinos daudz, daudz cilvēkiem, kuri bija gatavi palīdzēt. Un tā viss sākās. Tā. Un kad tāpa tava ideja atsaucība bija liela no vienaudžiem un arī no pieaugušiem? Nu, principā jā. Nu, atnāca tiem, kuriem vajadzēja atnākt laikam. Jānāk ir uz pilsētas svētkiem noteikti, un pilsētas svētkos staigās apkārt jaunieši ar ziedojumu kastītēm. Un droši jāiet pie jauniešiem un jāziedo naudiņu. Ir kaut kādi jautājumi, jaunieši visi izstāstīs, kas tur un kā. Un jā, droši pie kastītēm iet. Un, protams, jānāk uz labdarības koncertu. Kurš notiks? Kurš notiks šo svētdienu 28. augustā Ogres skvēriņā. Un vēl 4. Un vēl iespēja, kā var ziedot. Mums ir sadarbība ar pušiem no organizācijas Eurika, kuri izgatavo bērnu zīmētās kartiņas. Un gan sestdien, gan svētdien būs iespēja nopirkt bērnu zīmētās kartiņas. Un tu nopērc kartiņu un tā naudiņa aiziet labdarībai. Tā. Diena brīva. Kā, visu nedēļu jau saplānot? Pak, bet 27. augustā pie Līkā tilta norisinās regata. Un tajā piedalīsimies arī mēs. Un ja jūs jūtaties pietiekami stipri, lai mūs uzvarētu, nāciet un piedalieties! Ejam patrenēties! Aizmirsām!